Mani sauc Roberts Strobinders. Es dienu zemsardzē un savu pirmo tetvēmu uztaisīju pirms 4 gadiem. Mani sauc Santa Škenderska. Es esmu studente un mans pirmais tetovējums tapa pirms 4 gadiem. No saviem gadiem 12 jau bija vēlme uz tetovējumu latvisku. Un arī iet dienēt Latvijas valsts armijā. Man radās ideja, tad, kad es aizbraucu pirmo reizi uz dziesmu deju svētkiem. Esmu bijusi divas reizes un dziesmu deju svētkos dejoju divos tautas deju kolektīvos. Un tad arī man iepatikās tā doma ļoti tieši latviešu raksturzīmē. Man patīk doma par tetovējumu vispārībā. Man liekas, tas cilvēki dara īpašāku no citiem. Un arī tā ziņā, ka lai arī kur pasaulē tu būtu, tomēr būsi atšķirīgs. Un tie tavi tetovējumi tevi atšķirs no citām valstīm, un zinātājs zinās, no kurienes nāc. Mīk pirmā tetovējuma taisīju uz muguras, pēc ka tā ir mazāk redzama citiem, jo es baidījos, ka varbūt tiešām darba devēju uz to savādāk skatīsies vai kā, un tad uz muguras jau to neredzēs, kurš katrs. Jā, un arī es pati, bet pēc tam man iepatikās visu, jo man arī tas bija kaut kas svešs tetovējums. Es nezināju, kā es to pieņemšu, vai man beigās patiks, nepatiks. Tāpēc izvēlēju sākumā tādu vietu, kas nav tik visiem redzama, arī man redzama. Bet tālāk, jo es sapratu to, ka man tas ļoti patīk, un nākamie jau man tapu uz rokām, kas ir man redzam, citiem redzam, man jau bija viena auga. Uz rokas, tāpēc, ka es vēlēju viņu vienmēr redzēt. Un tad nākošā ideja bija pa kāklu, tieši kreiso pusi, tas ir tuvāk sirdī. Viennozīmīgi, ka ar šiem tetovējumiem, kas mums ir, mēs diez vai apstāsimies, mēs to esam vairāk kārt pārrunājuši. Un es domāju, ka gados 70 mēs būsim paši notetovēti. Ja ar saviem tetovējumiem mēs izrādām patriotismu, jā, protams. Jā, es pilnīgi piekrītu, tas ir sava veida patriotismus. Katrs to var izrādīt savādāk, mēs to izrādām arī ar tetovējumiem. Man patriotismus nozīmē pastāvēt par savu valsti, pastāvēt par savu valsts vārdu, nest to vārdu kaut kur tālāk pasaulē, kā arī aizsargāt gan savu valsti, gan savu ģimeni, gan savus draugus, gan visu savu tautu. Man patriotiskums nozīmē pavisam vienkārši cienīt vietu, zemi, kur tu dzīvo, un arī visus apkārtējos, ar kuriem tikdienā uzturies. 4. maijs man kā zemesargam ir ļoti īpaša diena, jo šo svētku, kas valstīs vien visu NBS, ir daudz parādes arī 4. maijā, ne tikai 18. novembrī un 11. novembrī. Un šī diena izseka uzvaru. Lielāko tiesu savu 4. maiju esmu pavadījis kopā ar kaujas biedriem. Protams, emocijas ir neaprakstāmas, ka tu esi šogad 21. Gadsimtā un tu svini šo svētkus par to, ko darīja tavi senči. Man šī diena liek atcerēties un saprast to, ka tas, kas man patreiz ir tik ļoti pieejams un pašsaprotams, kādreiz tā nebija, un tad es sāku novērtēt to, kas man ir, un kādēļ citi to mums izcīnīja. Es Latvijai novēlu, vai viņi atcerās to, kas viņi ir, kas viņi vienmēr bijuši, lai nepazaudē to savu patriotismu aiz kaut kādām dzīves problēmām, aiz visas sliktā, un saprot to, ka mums ir skaista valsts, skaista zeme, un tas vien ir tā vērts, vai šeit palikt un būt savas valsts patriots. Es novēlu Latvijai, lai viņa dzīvo saules mūžu. Un lai mūsu tauta paliek, lai mūsu valoda neizmirst, un lai Latvijas vārds aiziet pasaulē vēl tālākā iepriekšā.